Re, viss ēters ir te! Turpinās aktīvs darbs pie šā gada valsts budžeta izstrādes un savus tēriņus plāno arī iekšlietu ministrija, lai nodrošinātu gan pilnvērtīgus darba apstākļus, gan arī algu palielinājumu. Kāda iezīmējas kopējā nozares vajadzības situācija par to turpmākajās minūtēs? Runāsim ar iekšlietu ministru Māri Kučinski. Labrīt. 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 Jā, pirms runājam par budžeta jautājumus par dažādu dienestu darbu plūdu laikā Jēkpilī. Pats bijāt arī aizbraucis nedēļas nogalē tur uz vietas, redzējāt to aktuālo situāciju, kā arī dienesti strādā, kas godprātīgi tiešām pildīja savus pienākumus. Kā kopumā esam gatavi šādām vai līdzīgām krīzes situācijām? Tā kā ņemot vērā, ka plūdu kā viena no krīzēm nav gluži neparasta lieta, tad šeit es varu tikai uzteikt gan pašvaldības rīcību un to, kā viņi organizē visus darbus, gan arī to atbalstu, ko sniedz nu, mūsējie, tā teikt, es domāju, galvenokārt vūgta policija, viss ir saskaņots, viss sakoordinēts. Un, protams, ka tur tā diskusija, kas izraisās, vai nevajag vairāk, ne, nu, vajag tik, cik tai vietā cilvēki ir nepieciešami un tehnika. Un es ar izskanējošo to, ka neesam gatavi arī sakar kaut kādām traucējumiem, kas bija, tad jāsaka, ka tas bija pusstundā rezervas iekārtas. Protams, ir šoreiz, viņas bija arī pašam LMT, kas arī civilās aizsardzības sistēmas sastāvdaļu, viņi bija gatavi to aizstāt, tāpēc nu, tas tāds labs mācības. Bet labāk, ka šādas būtu biežāk mācības, tāpēc es priecājos par vakardienas valdības lēmumu, par komiteju, kas man būs jāvada, nu, šai sistēmā jākļūst pilnīgi visiem saprotamām. Daudz kas ir, bet daudz vietas ir arī jāuzlabo. Un, protams, es domāju, attiecībā uz Jēkabpili mums gaida vasarā darbi, nostiprinot to 80. Gadu saucamo dambu. Patiesībā tas ir zemes uzbērums, nevis dambis. Pavisam īsti, kas šajā komitejā darbosies, cik tad, nu, tas problēma labi skaidrs, ka noteikti ļoti plaši? Nu, man pašam jānodefinē gan komitejas nosaukums, uzdevumi un šobrīd apzina, kam tur jābūt. Un tas lielākais paradoks, es nevaru pateikt, kam tur nav jābūt, kas nozīmē, ka tur faktiski ir jābūt visiem ministriem. Komitejas būs, viņas pārstāvēt varēs tikai politisks personas, tas ir vai no tur sēž pie galda ministrs vai parlamentārais sekretārs. Domāju, parlamentāro sekretāru loma ir jāpalielina visā valstī kopumā. Viņas nevarēs aizstāt ar ierēdniecību, jo es esmu pilnīgs piekritējis tam, kā tos gala lēmumus un vienoties, kur ir komiteja galvenā jēga starp dažādajiem resoriem vienoties un panākt labāko risinājumu. To jādara politiķiem, to jādara ministram un to nevar atstāt ierēdniecībā, jo ierēdniecība ir daudz uzmanīgāka, neaizskar kādu blakus esošā interesi. Decembrī arī jūs jau medijiem teicāt, ka krīžu novēršanai vēlties veidot operatīvās vadības centru premjera pāraudzībā. Pirms dažām dienām ministrija ziņoja, ka katastrofu pārvaldības centru izveidēja tuvākajos 3 gados paredzēti mazliet vairāk kā 100 miljonu eiro. Kādi tad būs šī centra uzdevumi? Kur tas tiks veidots? Kā tas izskatīsies dzīvē? Jā? Tur mazliet neprecizitātes 100 miljonu eiro un faktiski visā Latvijā veidot katastrofu pārvaldības centrus. Tas nozīmē nevis tikai depo, bet kopā ar neatliekamo medicīnisko palīdzību. Tāda programma valdība šobrīd piekritam un tas iet budžeta paketē, kas attiecas uz krīzes vadības centru. Tad tas ir vēl jāizveido, ja mums armijas sistēmā domājot par mūsu valsts drošība ārējo ienaidnieku uzbrukumu gadījumos. Nu, sistēma ir daudz tālāk tikus. Mums viņas vadība atrodas Vugdā, kas man šķiet ir nu, ļoti, ļoti zem, tāpēc mēs uzreiz sakām, tam ir jābūt pie premjera. Premjers savukārt uz to saka, parādat, kāda būs sistēma, tad mēs runāsim, kur viņa atradīsies. Nu, tāds ir mūsu uzdevums. Izveidot, kā vēlreiz vienkārši sakot, lai katrs mūsu valstī civilo krīžu gadījumā, un tie nav tikai plūdi, katrs zinātu, kur ir viņa vieta un kā viņam ir jārīkojas. Nu, tas darbs ir diezgan ātri jāveic. Es tā apmēram mērķi esmu uzstādījis, ka šogad jābūt ir skaidrībai valsts kontrole, kurā ir
nu, bezmaz kā rokas grāmata. Ļoti labs kontrolas ziņojums. Es netik bieži valsts kontrolu saku un ārkārtīgi slavēju visu, bet šis patiešām ir labs. Bet tur tie termiņi ir daudz garāki. Protams, mēs nevarēsim materiālās rezervas dabūt lielas uzreiz, jo tas ir naudietilbīgs, bet kas attiecas uz sistēmas izveidošanu, mēs to varam izdarīt. Šī gada laikā varētu būt tāda skaidrība lielāka. Nu, tas pirmais modelis, par ko sāksim diskusijas ar citām nozarēm, es domāju, ka līdz tam nav ilgi jāgaida. Tas jau februārī varētu parādīties kā tāda vīzija, bet skaitīsim, kas noteikti ir jādara, nekoncentrējamies, kur likumi ir jāmaina. Likumus mēs mainīsim tad, kad būs pie galda izspēlēts, kā viņš darbojas, un iespējams arī mācību veidā izspēlētas dažas situācijas. Tad zinās, kas ir jāmaina. Par valsts budžetu runājot, kopumā, kā jūs ieskicētu, kāds tas iešlietu resoram iezīmējis, un, protams, ka katrs darbinieks, kas ir šī resora pakļautībā, droši vien arī grib zināt, vai viņš varēs strādāt labākos apstākļos, vai tiks pielikts pie algas? Nu, resors ir milzīgs, ja skaitām vienu pašu policijas sistēmā ir 6000 ugunsdzēsības sistēmā, glābšanas pie diviem. Tāpēc, protams, kā attiecībā uz augām gribētos, lai varētu vairāk, bet 10% tas pie šobrīd man nešķiet ļoti daudz, bet ņemot vērā, ka ir šobrīd iet policijas reforma, kas īsumā ir tā, ka policists vairs nav tā kā specializējies vienā un nekā nezin, ko dar otrs. Nu, to mēs varēsim apmēram uz vasaru apmēram saprast, cik ir tās vakants, cik trūkst un kāds ir nepieciešams tālākais. Attiecībā uz materiālo bāzi, jā, man šiet sen gaidītais brīdis un vajadzīgais Rīgā šogad policija koncentrēsies divos lielos iecirkņos, kurās būs aprīkot, nu jau moderni nevairs tā kā dzīvoja. Tas ir viens un, protams, vēlreiz atgriežos pie tā, ka šie katastrofu pārvaldīšanas centri pa visu Latviju arī tam ir valdības atbalsts. Es ceru, ka Saim arī to respektēs ilgā termiņā. Un autoparku ugunsdzēsības glābšanas mašīnas, kas, protams, mums šobrīd skatoties uz to parku, neiztur vairs nekādas mūsdienu prasības. Tur jau dažādas kavēšanās arī ar iepriekšējiem iepirkumiem, es saprotu. Jā, ir daudz kavēšanās arī ir. Bijusi, es domāju, ka es atgriežu atpakaļ ne diskusiju, bet jau rīcību, lai arī policijai būtu šī kameras sistēma. Tas ir varētu labāk saprast jebkur noziegumu, ko pastrādājuši arī to visu vieglāk noķert sliktos. Tā kā tie darām ir ārkārtīgi daudz, kā jau teicu, ir tā droši vien vajadzīgs. Daudz stundas šodien dodos uz Saimes aizsardzības iekšlietu komisiju. Es domāju, ka tur arī man būs daudz jautājumu. Šie policijas ieceļņi, kā iepriekš izteicāties, jāpārvērš no arhīviskajiem par modernām telpām. Tad varam teikt, ka jau kad faktiski drīzumā tas tā arī būs? Jā, es domāju, pēc budžeta pieņemšanas jau ir vajadzīgs pieņemt budžetu, lai šos telpas varētu sākt iekārtot, un tas jau ir tikai laika jautājums, kā to izdarīs, jo es domāju, ka tas dos tādu, zinām, solu uz priekšu arī cilvēku vēlēšanām strādāt tieši policijā, jo man grūti iedomāties darbu prieku, ejot pa 80. Gadu darba vietas gaiteņiem. Tam arī ir nozīme šķiet, ka galvenais ir saturam, ko tu dari, bet patiesībā jau tā nav, būsim nu godīgi. Vēl īsi par šiem katastrofu pārvaldības centriem, cik daudz tādu būs, vai tas pārklājums būs pa visu Latviju, un kad apmēram viņi varētu sākt savu darbu? 34, nu šogad man šķiet apmēram 5 jau pabeidz, tā ir iepriekšējā programma, bet, protams, ka nu, ar šo budžetu tā programma būs arī nākamajiem gadiem, ieskaitot arī lielo Jelgavas, kas jau aptvers vēl vairāk iestādes. Nu, tā ir mūsu nākotne. Mēs nevaram koncentrēties tikai viens depo sēž, otrs citā vietā. Tā kā šādi moderni aprīkot, es domāju, mūsu iekšējai drošībai ir ļoti nepieciešama. Nu, viņas nevar vienā 3 mēnešos uzcelt, bet ir tipēdi projekts, kas nozīmē uz to vairs nav jātērē laiks. Vienkārši ir iepirkumi un
jāvada šis process. Jā, vēl sarunas noslēgumā pavisam īsi par to, kā tiekam galā šobrīd ar migrantiem uz Latvijas Baltkrievijas robežu. Nu, premjeras Krišjāns Kariņš arī teica, ka šādiem hibrīdu uzbrukumiem būtu jāmeklē jau tāds plašāks regulējums ar tādā mēroga kontekstā. Tur varētu būt Latvija, Lietuva, Polija, saprotas, kāda šobrīd ir tā situācija un kā jūs esat iecerējis meklēt šo tiesisko regulējumu šīm hibrīdu potenciālajiem uzbrukumiem? Jā, nu mēs nedrīkstam nekādā gadījumā būt atrauti no Lietuvas un Polijas. Mums šie risinājumi ir jāmeklē kopā, jo nebilsim noslēpums. Mēs esam un pastāvēsim par drošību. Tā ir mūsu pirmajā vietā. Bet visu laiku tomēr šie norādījumi ir bijuši. Tā saņēma visas valsts, kā ārkārtas situācija nevar būt ilga. Nē, nu, mēs domājam, kā ārkārtējā situācijā jāpaliek. Kamēr Baltkrievija tāda ir, kamēr tas ir Krievijas tuvākais partners, jo arī viņa tur var iesaistīties. Tāpēc es esmu iecerējis, nu faktiski jau norunājis doties arī pie Lietuvas iekšlietu ministres. Mēs kopīgi meklēsim šo tiesisku, varbūt pareizāko risinājumu. Bet teikt, ka šobrīd būtu gatavi pateikt, ka nav ārkārtējā situācija, ka kaut ko var atcelt, ka mēs neesam apdraudēti, uz to es neesmu gatavs. Domāju, ka nākošu nedēļu valdība arī apstiprinās vēl uz 3 mēnešiem. Protams, pasakot, skatoties likumdošanā, kādas ir iespējas to noregulēt caur likumiem, lai visiem būtu lielāka skaidrība. Sakam lielu paldies par šī rīta sarunu. Protams, detaļās par daudziem tematiem vēl varētu iet arī dziļāk, bet par to noteikti nākamajā reizē. Paldies par sarunu. Paldies. Iekšlietu ministrs Māris Kučinskis šorīt pie mums.